Sveicināti, mani dārgie skatītāji! Tagad es gribu jums izstāstīt, kā var uzlādēt mobilo telefonu ekstremālos apstākļos. Nu, tas ir piemēram, ja jūs esat izgājis pārgājienā, mežā kaut kur, ja esat paņēmis līdzi kaut ko nedaudz ēdamu, nu piemēram, tomātu ābolu, ja priekš tomāta sāli esat paņēmuši līdzi, ja un jums ir, opā, atklājies ir fakts, kad ir nosēdusies mobilā telefona baterija. Un jums ir līdzi lādētājs, ja, ar visu to, ko vajag, nepieciešams. Nu, lūk, tad mēs daram tā. Mums, neapēdam uzreiz visu tomātu. Atstājam pusīti tomāta. Ābolam mēs nogriežam tādu, vāciņu nostujus. Pēc tam varēsiet apēst, lai galīgi tur lādējot telefonu nenomirtu badā. Uz tomāta mēs paberam sāli. Sāls ir kā ķīmiskais reaģents, jo, piemēram, akumulatoros baterijās, ja ir sāls skābe iekšā, ja, sērs skābe un vēl visādas tur citas citrons skābes un kaut kas vēl tam līdzīgs, ja, kas ražo elektrību. Un skeptiķi saka jau, ka, nevar no tomātu un ābola dabūt elektrību laukā. Elektrību var dabūt pat no gurķa, pat no sīpola var dabūt ārā dārzā, ka ķirši ienāksies. No tiem varat dabūt ārā elektrību. Tā ir visvienkāršākā. Fizikālā ķīmija un vēl kaut kādi tur brīnumi. Es neesmu tik gudrs, lai tik smalki pastāstīt. Tad lūk, es jums nodemonstrēšu. Mēs ņemam vispirms ābolu, ja ieštekerējam rozeti šito te galu tieši vot to pusīti, kur nāk ārā vats no lādētāja paša adaptere, ja ieštepsilējam otru galu tomātā, pārbaudam, te nav rītīgs kontakts, ja tā. Vo, šitam te ir ideāli, redziet. Savienojums sira, tā, ka tagad mēs ņemam, iesprožam lādētāja līgzdu telefonā, redziet, viss notiek, viss lādējās, ja. Tā, ka šitie te ļaudis, kas te stāsta, ka nekas tur nenotiek, ja. Izvienojām ārā, ja, viss, redziet, lādējas. Tā, ka, turieties, tādas lietas var darīt, jebkurā vietā gandrīz vai.